Aulē ir stāsts par cilvēku. Stāsts par darbu 50 gadu garumā. Stāsts par spēju palīdzēt, glābt, būt vienmēr ierindā un neatteikt. Stāsts ir par drosmi pateikt. Pateikt pašu nepatīkamo. Stāsts ir par humoru, stāsts ir par dzīves prieku, par neizsīkstošu enerģiju. Stāsts ir par Leontīnu Dzelbi. Paldies tev par darbu. Mēs lepojamies ar tevi. Leontīna ir ļoti spēcīga personība. Ja es ņemtu alfabētu, tad uz katra burta es varētu nosaukt vairākas labās Leontīnas īpašības. Īsajā variantā tas būtu neizsīkstoša enerģija un izcilas organizatora prasmes. Ja es Leontīnai zvanu un viņa man sāk atbildi ar vārdiem mēs ar savu Eduardu, tad es zinu, ka man nav jābūt greizsirdīgai, ka tas ir zāles pļāvējs un viņa pēc darba jau pļauj savu zālienu ap māju. Viņa prot, spēj visu, ko ieplāno, arī realizēt, vai no ar saviem spēkiem, vai saorganizēt cilvēkus, kas viņai palīdz tos īstenot. Vai tā būtu jauna pirtiņa pie mājas, vai tas būtu mājas fasādes remonts, vai tas būtu jauns malkas šķūnīts. Mani allaž priecēja viņas košais puķu dārs. Ar tajā ziedošajām kortenzijām, kokveida lilijām, rozēm. Man katru dienu ir ko mācīties no viņas. Viņa mēdz teikt, es tagad varu dzīvot kā kundze, bet tas ir ilgstošs, daudzu gadu, rūpīgs, smags darbs. Leontīni ļoti viegli iesaistīt arī dažādās avantūrās. Vai tā būtu vizināšanās no kalna ar ragaviņām pusnaktī, vai tas būtu spontāns, negaidīts koncerta vai teātra apmeklējums. Man ir gods, prieks un laime būt Leontīnas draudzenei. Ļončīk! Tu tagad turīs!